Karavīriem savu dzimto zemi jāspēj aizstāvēt jebkuros laikapstākļos. Tāpat slikts laiks nav traucēklis zemesardzes apmācībām. Un arī zemesargu jaunākie brāļi jaunsargi, neraugoties uz to, ka viņi ir tikai pusaudži, savas iemaņas brīvdabas apstākļos apgūst ne tikai vasaras, bet arī pavasara un rudens sezonā. Priekuļu pirmskolas izglītības iestādes Mežmaliņa pedagogi ir spēruši soli vēl tālāk. Mēs esam sprīdīši! Mums patīk dzīvot izmešā. Man patīk mežā. Man patīk šūpoles. Man patīk kokiem. Sākot ar šo mācību gadu, Mežmaliņu trīsgadnieku grupiņas sprīdīši audzēkņi savu laiku aizvada nevis telpās, kā tas ierasts citos bērnu dārzos un grupiņās, bet lielāko daļu dienas jebkuros laikapstākļos ir ārā brīvā dabā. Ideja aizgūta viesojoties pie brīvdabas pedagoģijas speciālistiem gan Latvijā, gan ārpus tās robežām – Čehijā un Zviedrijā, kur šādas grupiņas darbojas jau ilgus gadus. Gribējām nodibināt tādu grupiņu, kur tie bērni tieši tajā ikdienā, tajā ikdienas dzīvē ir vairāk ārā visu laiku, un mēs arī jau tagad uz verandiņā gan ēdam, gan varbūt tāda lielāka ideja, tāda vīzija mums ir, ka mēs arī varēsim nākotnē varbūt pat atpūsties un gulēt pusdienas laiku ārā verandiņā. Un tāpēc mēs nolēmām visu, ka ļoti labi var apvienot, integrēt nodarbības, un viss ļoti labi var izdarīt ārā laukā, un bērniem prieks kustība. Un ja ir kustības, tad ir smaidi, un ja ir smaidi, tad ir laba veselība, un viss tas tā kopā ļoti jauki. Un arī jau, mums jau te pirmkārt jau visa vide prasās nu, ārā būt, pēc iespējas vairāk, jo esmu pastrādājusi arī pilsētas bērndārzā. Nu, tur jau pilnīgi nav tādas iespējas, un ja mums šeit ir tādas iespējas, tad tas būtu mums kā pedagogiem vienkārši grēks to neizmantot. Lēmums par ārā grupiņu pieņemts pavasarī un trīsgadnieku vecākiem piedāvāta izvēle – vest savas atvasītas uz ārā grupiņu sprīdīšos vai turpināt izglītību saskaņā ar tradicionālām metodēm. Idejai atsaucās 20 bērnu vecāki. Bērniem pa šo laiku esot uzlabojusies ēstgriba un veselība kopumā, savukārt viņu vecāki esot arī atvērtākie sadarbībai ar bērnu dārza kolektīvu. Darbīga, enerģiska audzinātājs tiešām ar visu sirdi un dvēseli ar bērniem, tiešām. Un var arī vecāki to jūt un nāk mums pretī visu cepumiņus, izcep mājās, burkānu keksiņus mums tiešām tādi atvērti, draudzīgi esam kopā ar vecākiem. Mežmaliņas kolektīvs nedomā apstāties pie sasniegtā. Nākamā iecere saistās ar pieteikšanos projektu konkursā, kur bērnu vajadzībām tiktu iegādāti speciāla ārā apģērbi, kurus sprīdīši vilktu dažādos laika apstākļos.